Saltēt ar cepumiem un pienu nebaros. Kur man cepums? Tu nogulēji cepums un pienu. Kur cepumi un pienu? Viņai tūlīt piedzīs atradīs. Padzo. A, Matilda, arī nopirka dāvanu? Jā. Kaupas. Tekšarējo. Tad vienā rokā ar telefonu neko nevar attaisīt. Ai, Matildi. Paties, kas tev. Paties, ko salvētas sapnis. Nedrīkst ar salvētējiem bučoties. Paskaties, ko tev atnesa. Tas ir vannas mantas? Jā. Ideāli. Vannas mantas tev teica. Salvētas. Šitās ir tās, ar kurām var šaudīties. Jā. Man plīst tās bikses. Lūdzu? Svaros, nedaļ. Šitiem sliķiem. Pēc ņuķiem. Oh my god, zin kā viņi mūs apšādīs. Tikai kā? Wow. Datumu Ziemassāku vecīti no kalendārīša. Šis bija vislielais tajā kalendārā? Mhm. Pa vidu. Lindo, jā? Mhm. Lindo? Mhm. Lielais, jā? Mhm. Iedomu pagaršot. Nu, es neesmu ka es nedalos. Klāna mums jāpasika pāris vārdi. Pirms mēs dodamies nelielu atpūtā. Jā.
Mums jau Ziemassvētki ir nosvinēti. Nav vēl, bet pie manējiem šovakar dodamies. Jā, bet galvenie, nu. Viss mēs beidzam šo video. Smējies, es nesmējos. Ziemassvētki! Nu, youtuberi saka. Visiem mīļus, spēcīgus, saprātīgus, superīgus. Kas vēl uz es burti ir? Smieklīgus. Jā, smieklīgus. Saldētus. Sulīgus. Smīļus. Smīļus. Smiezmu svēkus. Jā, es nezinu, kā mēs līdz šim esam nonākuši, bet visu laiku, ko mēs gribam pateikt, ir paldies, ka bijāt ar mums šitās 24 dienas. Jā, mēs centāmies. Mēs ļoti centāmies. Man liekas, ka neviens kanāls Latvijā tā nemīl savus skatītājus tik ļoti, lai uztaisītu 24 vlogus pēc kārtas. Tā jau arī ir, man liekas. Tā kā mēs varam savu pašu uzcist uz pleciņu. Un priecāties par gandarīto, par gandarījumu priecāt, ne, par, es nezinu, ko es saku. Par padarīto, jā. Un ja jūs vēl neesat redzējuši visu, tad šī noteikti ir perfekta diena, lai to izdarītu un pilnībā. Jā, jau var nostīties visus vienā dienā. Vai jā, tad? Un pilnībā iegūt Ziemassvētku sajūtu. Un galvenais vienkārši esat kopā ar ģimeni. Jā, samīļojiet visus, sabučojiet visus un... Jā, tas arī viss. tiekamies, es nezinu īstenībā, kad mēs tiekamies. Jā, mēs paņemsim nelielu pauzīti, varbūt līdz jaunajam gadam, varbūt nē. To mēs redzēsim, vai ne? Jā. Tā kā tā. Visu labi, klubi čabu. Davai. Čau. Ja tu gribi būt laimīgs visu mūžu, tad tev jānospēr subscribe tagad. Un tad vēl jāspēr šito video, vai šito? Šito video, lai noskatītos, kas bija. Lai noskatītos, kas bija pagājušajā video. Tagad.